Aizvadītajā piekdienā valsts prezidents Edgars Rinkevičs darba vizītē ieradās Ukrainā, kur Kijivā tikās ar Ukrainas prezidentu Volodimiru Zelenski, kā arī apmeklēja Černihivas apgabalu, kur atjaunošanā Latvijas sniedz atbalstu. Vizītes laikā prezidents apliecināja Latvijas nelokāmo atbalstu Ukrainai un tās Eiroatlantiskajai integrācijai. Tikmēr Krievijas karaspēks naktī uz sestdienu ar šāketu trieciem droniem ļoti intensīvi uzbruka Kijivai, kur gaisa trauksme ilga apmēram 6 stundas. Ukrainas galvaspilsētā tik vērienīgi ienaidnieka triecieni nebija pieredzēti vismaz kopš pavasara. Un par aktuālo situāciju Ukrainā, tās virzību dalībai Eiropas Savienībā, protams arī par iekšpolitiku šorīt, uz interviju mums pievienojas valsts prezidents Edgars Rinkevičs. Labrīt. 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 Ja nu jāteic, ka pēdējās nedēļas laikā esat pabijis abos šobrīd karstajos punktos, gan tuvajos austrumos, gan arī Ukrainā, nu sestdienas rītā Kijivā arī jums izvērtās, nu tāds visai trauksmains nācās doties arī uz pumpu patvērtņu, jo Krievija īstenoja kārtējo masīvo raķešu uzbrukumu Ukrainas galvaspilsētai. Ja runājam par Ukrainu, kā jūs šobrīd redzat to pašreizējo situāciju, esot arī tur uz vietas šajā Krievijas īstenotajā karā Ukrainā? Ukraina cīnās. Tie cilvēki, ar kuriem es tikos, gan amatpersonas, gan Černihivas apgabala iedzīvotāji, gan cilvēki Kijivā, ir apņēmības pilni turpināt cīņu, bet, protams, tas, ko viņi saka, viņiem vajag vairāk palīdzību. Viņiem vajag vairāk militāro palīdzību, arī finansiālo palīdzību, par to spriež Eiropas Savienība. Faktiski Eiropas Savienības ietvaros tiek diskutēts par 50 miljārdu līdzekļu piešķiršanu. Tas nav tikai militāriem mērķiem, tas ir arī nu, valsts pārvaldes, valsts funkcionēšanas uzturēšanai. Tā kā es tur neredzu tādu lielu, varbūt, pagurumu vai izmisumu. Tur ir apņēmība, bet arī lūgums vienkārši turpināt sniegt palīdzību un nepagurt. Vai nav tā, ka aizbraucot tomēr uz vietas, it kā jau mēs ziņās stāstām un rādām un skatāmies šo stāstus un tomēr piedzīvojot un redzot to visu klātienē, vai nav tā, ka tā sajūta un tā izpratne par to, ko nozīmē šie nepārtrauktie Ukrainas atgādinājumi, ka mums vajag palīdzību, nu, mainās? Ja, nu lietas, tad, kad jūs esat uz vietas, izskatās mazliet savādāk. Lai kā skatītos sižetus, lai kā varbūt lasītu sociālos tīklus vai ziņas, tomēr uz vietas daudz lietas ir savādāk tvērāmas. Varbūt dažreiz pat netik pesimistisks, bet katrā gadījumā viena lieta, kas gan ir skaidrs, ņemot vērā, jūs arī minējāt to manu vizīti tuvajos austrumos, ņemot vērā notikums tuvajos austrumos, ņemot vērā to, ka ir arī ikdienas problēmas daudzās valstīs. Jā, Ukraiņi ir nedaudz nobežījušies, ka tā viņu cīņa sāk no starptautiskās sabiedrības apziņas kaut kur, ja ne pazust, tad vismaz aiziet tādā otrā plānā. Bālēt, jā. Līdz ar ko, nu, tas ir viens no gan Latvijas, gan citi līdzīgi domājošo valstu politiķu amatpersonu uzdevumiem turpināt atgādināt par to, atgādināt gan starptautisko sarunu laikā, gan arī medijiem Latvijas un arī starptautisko mediju pārstāvjiem par to, ka mēs nedrīkstam pagurt. Un, jā, teiksim, no tādu viedokļa raugoties, mums šobrīd ir 3 liela uzdevuma. Pirmais, panākt to, lai Ukrainas apgāde ar dažādu veidu militāru ekipēju un munīciju turpinātos. Otrais, panākt, lai Eiropas Savienība decembra samitā lem par sarunu sākšanu ar Ukrainu par pievienošanos Eiropas Savienībai, to starp arī ar Moldovu. Un trešais panākt šo te makrofinansālo palīdzību 50 miljārdu eiro apmērā Ukrainai. Nu, tie 3 lielie uzdevumi šobrīd, kas mums visiem veicam. Kas tad vēl ir darāms tajā, lai tiešām tie decembrī sāktos sarunas Eiropas Savienības līmenī par Ukrainas iespējamo pievienošanos un virzību jau Eiropas Savienībā? Faktiski tas ir 27 valstu vienots kopīgs lēmums. Mēs zinām, ka ir daži skeptiķi. Nu, jācenšās darīt visu, lai šie skeptiķi arī nobalsotu par. Vai esot Ukrainā, jūs izmantojāt iespēju un uzaicinājāt Volodimiru Zelenski apmeklēt arī Latviju vizītē? Jā, šāds uzaicinājums prezidentam Zelenskim ir. Viņš ir izteikts vairāk kārt. Redzēsim, kādā veidā tas veidosies. Kā jums šķiet, cik reāla iespēja ir, ka Volodimirs Zelenskis viesojas Latvijā jau tuvākajā laikā? Ziniet, atstāsim to šobrīd atvērt jautājumu. Neaizmirsīsim, ka prezidentam ir ļoti daudz darba valsts karo. Prezidentam ir jāstrādā arī ar starptautiskajiem partneriem.
bet vienu gan es gribu teikt, gan Ukrainas prezidents Zelenskis, gan premjerministrs Mihals, gan parlaments pīkārs, gan visu Ukraiņu, ko es sastapu Kijevā, Černihivā, vilcienu pavadons, viss sūtīja ļoti, ļoti sirsnīgas sveicienas Latvijai un teica ļoti lielu paldies par atbalstu. Un viņi saprota, ka kaut kādā brīdī, vai tas būtu prezidents, vai premjers, vai cits Ukraiņas amatpersonas, viņam ir jābūt arī šeit Latvijā un tas jāpasaka šeit personiski. Kad tas būs? Nu, pagaidām es atturētos no prognozēm. Jā, otrs karstais punkts, ko jūs arī pieminējāt, ir tuvie austrumi, kur arī bijāt vizītē. Nu, pēdējās dienās no piekdienas līdz pirmdienai šobrīd salīdzinoši veiksmīgi notikušās ķīlnieku apmaiņas, tā teikt, tas sauktais pamieris. Dažas ārvalstu amatpersonas uzskata, ka šis pamieris patiesībā varētu ilgt arī ilgāk. Cik ticams ir šāds variants, ka tiešām pēc šodienas tas pamieris arī varētu turpināties starp Izraēlu un Hamas? Es domāju, ka daudz ko var noteikt pilnīgi nejaušība. Lai arī mēs redzam, ka šī apmaiņa ar gūstekņiem, ar ķīlniekiem notiek. Mēs redzam, ka Hamas teroristi atbrīvo Izraels pilsoņus un teiksim, ir kaut kāda zinām uguns pārtraukšanas brīži, ir pamiers, bet runājot gan ar Izraels prezidentu, gan ar palestīniešu pašpārvaldes prezidentu. Nu, ir skaidrs, ka viņi ļoti labi saprot, ka tā situācija ir tik sprādzienu bīstama, ka pat neapzināts, nejauši kāds uguns pārtraukuma, pārkāpums vai pat kāda neapdomīga rīcība no vienas vai otras puses var faktiski atkal mūs novest pie pilna mēroga. Nu, es pat teiktu karadarbības. Tas faktiski tā ir karadarbība. Tā kā es ļoti gribētu cerēt, ka pamieris turpināsies. Es gribētu cerēt, ka tie procesi, kas ir šobrīd uzsākti un panāk ļoti smaga diplomātiskā darba rezultātā, turpināsies un ka kaut kādā brīdī mēs, protams, nonāksim arī pie tā politiskā risinājuma, bet atkal runājot ar cilvēkiem Izraēlā. Tā trauma ir milzīga. To var salīdzināt varbūt ar amerikāņu traumu pēc 2001. Gada 11. Septembra. Runājot ar palestīniešiem, tur ir arī ļoti daudz uzslāņojumu. Faktiski tā ir traģēdija no abām pusēm, bet ir arī skaidrs, ka tāpat faktiski uzsver arī palestīniešu pašpārvalde. Viņi neatbalsta Hamas teroristus, tas ir pilnīgi skaidrs. Viņi saka, ka politisks process šajā fāzē vienkārši ir grūti iedomājums. Un tā cīņa ar teroristiem turpināsies, bet mēs arī redzam, ka iet bojā civiliedzīvotāji, tāpat kā gāja bojā izrēlieši, tā iet bojā palestīnieši. Nu, starptautiskā sabiedrība patiesība sakot, gan ANO, gan cits struktūras ir pamatīgi izgāzušās, bet arī pašreizējā fāzē iesim soli pa soli pamiers ar cilvēku atbrīvošanu un tad skatīsies, kas ir tie instrumenti, ko var mēģināt iedarbināt. Jā, protams, gan ārēji, gan arī valsts iekšējai drošībai nepatīgi pietiek pievērst uzmanību liela drošība, gan valdības, gan arī saimas darba kārtībā dažādi jautājumi. Jūs arī nesen nosūtījāt izskatīšanai saimā likumdošanas iniciatīvu, kas paredz šo te prasību saņemt pielaidi valsts noslēpumu arī pašvaldību vadītājiem, arī viņu vietniekiem un izpildu direktoriem. Mēs zinām, dažas pašvaldības par to paudu neizpratni, šobrīd tas ir runāts arī Nacionālās drošības padomē. Kas jūs pamudināja ar šādu priekšlikumu nākt klājā? Droši vien ir kaut kāds bažas pamatā tam, ka tas tiešām ir nepieciešams. Nu, tagad vēl pēc Ukrainas apmeklējuma es teikšu, ka man pārliecība ir kļuvusi vēl stiprāk par to, ka tas ir jādara. Ukrainas pieredze faktiski ir numur viens arguments. Mums ir jāmācās no Ukraiņiem. Mums ir jāmācās no tā, ka faktiski Černihivas apgabalā pašvaldības vadītājiem, tur varbūt ir drusku cita struktūra, tur ir arī prezidenti iecelt administrācijas vadītāji, bet faktiski vietējai varai ir milzīga nozīme gan civilās aizsardzības, gan arī militārās aizsardzības organizācijā. Otra lieta – pieredze kara pirmajās nedēļās. Jā, ne visur pašvaldību pārstāvi bija tie, kas metās aizstāvēt Ukraiņu. Dažādu veidu pieredze. Tas tomēr ir jāņem vērā. Pašvaldību deputātu vēlēšana ir demokrātisks process, to neviens neatceļ, neviens neapšauba, bet pašvaldību vadītāju spējai piedalīties visaptverošās valsts aizsardzības izveidē, civilās aizsardzības sistēmas izveidē un nostiprināšanā,
kurā neizbēgami būs jāstrādā ar bruņotajiem spēkiem, drošības iestādēm. Šiem cilvēkiem jābūt pārbaudītiem. Nav jābūt šaubu par to, ka viņi var strādāt ar valsts noslēpumu. Viņiem ir jābūt pieejamiem. Ne jau plašam valsts noslēpumu klāstam, tikai par tiem jautājumiem, kas viņiem ir būtiski. Nu, par to es vispār, es domāju, diskusijām nevajadzētu būt. Un es arī negribētu piekrist tam, ka tagad daudz uztraucās, ka tas ir kaut kādā veidā politizācijas process. Nē, šis process ir tiesas kontrolē. Un mēs labi zinām, mēs varam dažreiz piekrist, mēs varam nepiekrist tiesas prokuroru lēmiem, bet tomēr šaubas par to, ka jā, tiesas varētu kaut kādā veidā ignorēt šo te samērīgumu principu, man nav. Vēl viens temats, ko vakar pētīja arī mūsu kolēģi no raidījuma de facto, proti bijušā premjera Krišāņa Kariņa lidojuma ar šiem speciāliem avio reisiem, kopumā tādi 18, un tagad tam uzmanību pievērsīs arī, saprot, valsts kontroli. Kā jūs, tā, kāds ir jūs komentārs par to, cik samērīgi un cik pieļaujami ir šādi lidojumi premjeram? Redziet, Covid laikā arī dažādu veidu neplānotu vizīšu dēļ, manuprāt, ka tādas iespējas, kā izmantot speciālos vai privātos reises, ir jābūt. Bet vai tas nav pārvērties jau par tādu praksi, kur netiek vairs vērtēts gan samērīgums, gan teiksim, izdevīgāki varianti? Nu, šeit jāsaka, tā informācija, ar ko šobrīd mēs iepazīstamies, rāda, ka visticamāk tā tas nav bijis, ka varēja lidot arī ar komercreisiem. Un es nedomāju, ka šobrīd tā komunikācija no bijušā premjera puses ir ļoti veiksmīga. Sabiedrībai ir jāskaidro. Un es domāju, ka tas, ka valsts kontrola vērtēs šos lidojumus, tas varētu būt pareizs solis. Tad mēs arī sapratīsim, vai visos gadījumos liederīgums un samērīgums ir bijis ievērots. Vai visos gadījumos arī tas ir noticis, teiksim, juridiski korekti. Bet, teiksim, es teiktu, ka savā valsts prezidenta darbībā es cenšos lidot, un faktiski līdz šim esmu lidojis ar komercreisiem, nevar izslēgt kādu valsts vizīti, kur kopā ar uzņēmējiem vai kaut kādu citu iemeslu dēļ būs varbūt jānoīrē kāds čarters, bet es teiktu, ka nekomunikācijas ziņā nevar būt arī izvērtējot visu šos lidojumus, mēs varam teikt, ka tas bija pareizi, un es teiktu, ka no šādas prakses turpmāk vajadzētu atteikties un tad tiešām skaidrot katru konkrēto gadījumu, kāpēc ir izvēlēts tas vai cits pārvietošanās veids. Kā jums šeit valsts kancelē pienācīgi skaidro šobrīd šo situāciju? Nē. Tātad no viņiem arī var gaidīt daudz aktīvāku. Protams. Mēs, protams, sakosim līdzi un noteikti arī turpināsim skatīt arī šo tēmu. Paldies par šī rīta sarunu. Paldies, ka viešojāties pie mums. Vairāk tēmat palika aiz strips, bet par tiem tad nākamajā reizē. Paldies. Paldies, ka atnācāt.